7 hours drive from Riga, Sigulda is the perfect antidote to big city bustle. Stunning scenery, ancient castles, and incredible adventures are awaiting in this natural wonderland. For centuries, painters, poets, and lovers have found inspiration amidst the lovely landscape of Sigulda, and visitors continue to embrace this exceptionally beautiful part of Latvia today. Overlooking the picturesque Gauja River in the majestic Gauja National Park, Sigulda's forested valleys are steeped in myths and legends. They are a treat for the eyes in all seasons, especially the autumn when the leaves blaze golden red. According to NeoGeo research, the only one out of 20 largest cities in Latvia where the number of inhabitants has increased since 1990 is in fact Sigulda. With each year, the number of visitors, newcomers, and birth rates are steadily increasing. Family-friendly environment, good infrastructure, and the proximity of Riga are only a few factors which make Sigulda attractive not only for locals but also investors and tourists. And what is the role of EU in Sigulda? Well, after Latvia joined the EU, the information about attractive resources in the first planning period is very little. As we found out in Sigulda City Council, only one municipal project was fulfilled, which was aimed at promoting entrepreneurship. In the planning period of 2007 until 2013, 33 projects financed or at least co-financed by the EU were accomplished. The finances in total amounted to 11.2 million euros, from which around 82% were covered by different EU funds. Proportionally, the largest part of finances, around 30%, were given to education. 2 new kindergartens were constructed, 2 schools got renovated, and learning materials were modernized. Also, the urban environment was organized by constructing a 20-kilometer-long bicycle path and by restoring the Sigulda railway station and central square. Finances were also given to tourism and health. The Sigulda hospital got renewed and modernized. The conditions of a bobsleigh and lodge track got improved, as well as the medieval time castle and castle ruins changed their look. On the other hand, in the current planning period from 2014 to 2020, already 19 projects worth 10 million euros have been accomplished, from which 76% are co-financed by the EU. Apart from investments in education, tourism, and urban environment, attention is also drawn to properly arranging the city's water management services, where about 5 million euros have been invested. In the context of Latvia, Sigulda does not stand out that much. In accordance to Latvian television, in the period from 2012 until 2015, to improve the infrastructure and social environment of Sigulda region, 750,000 euros were attracted from the EU funds, which, when calculated on 1,000 inhabitants, Sigulda is ranked in the 49th place, whilst first place is taken by Mārupe, but last by Ciba. Regarding agriculture and fisheries, 500,000 euros have been invested in Sigulda region, ranking it in the 97th place, which means that Sigulda is more focused on public services and less on agriculture. Ranked in first place is Vārkavas district, but last is Jūrmala. It should be noted that data may be incomplete with reference to Latvian television information. Within the framework of our project, we focused on 3 most vitally focused sectors: education, tourism, and urban environment. Analyzing 3 projects: the construction of a kindergarten on Skolas Street 5, the renovation of Sigulda Castle ruins, as well as restoration of the Sigulda railway station. Thank you.
ļoti būtiska nozīme arī jebkurā investīcijā. Tā var būt gan privāta investīcija, tā var būt arī publiska investīcija. Šajā gadījumā, ņemot vērā atrašanos vietu, ļoti daudzus iguldiešu domās pilsēta ieguva centru. Sigulda railway station was reconstructed considering that Sigulda never really has had a center, and moreover, there was just no logical place to put the Laime clock won in a Latvian national television competition. Now the station serves as a multifunctional building in which a railway station, bus station, and information center and police station is placed. It is the place where celebrations are celebrated and Olympians are greeted when returning home. The reconstruction of the building and the territory around it took 2 years, and from 1.1 million spent, 53% was covered by the EU, 45% by Sigulda City Council, and 2% by the national budget of Latvia. Ar visu sēkas atjaunošanu, ar laukumu atjaunošanu, Sigulda vienmēr ir vēsturiski izveidota kā dārzu pilsēta, sadalot pilsētas teritoriju tādos mazos gabaliņos ēka un zeme, dārziņš, piemājas teritorija. Un Siguldā īsti nekad nav bijis centrs. Vienmēr ir šī saruna, kur tad īsti ir, ja sakam, satiekamies Siguldā, centrā, kas tas būtu. Tad ir tas jautājums, bet šobrīd es teiktu, ka apmēram 70–80% Siguldiešu šo teritoriju nosaukt kā Siguldas centru. Un tas ir liels iegūms, jo mēs esam ieguvuši pašā pilsētas sirdī lielu teritoriju, kur mums var norisināties pasākumi. Mēs varam sagaidīt šeit olimpiešus, jauno gadu mēs šeit sagaidām. Tā atkal ir tāda ļoti laba dinamika, kas pilsētā iedod šo sakārto pilsētu vidi, un mēs redzam, ka tas ir iedevis impulsu dažādiem biznesiem apkārt attīstīties. Un ļoti tuvā laikā šeit mums arī tieši blakus stacijā ienāks liela investīcija gan ar viesnīcu, gan ar dažādiem citiem pakalpojumiem. Vai šis, tavuprāt, ir Siguldas centrs? Diezgan ļoti, jā. Nē, noteikti nē. Kāpēc? Tāpēc, ka te, man liekas, nenotiek nekas tāds aktīvs. Man liekas vairāk, ka Siguldas centrs bija piemēram, kur bija svētku laukums, ka tās vietas vairāk ir tā kā Siguldas centrs. Tas visu laiku ir bijis Siguldas centrs. Gan skatoties geogrāfiski, gan tagad, kad tika renovēta stacija, tas vienkārši to kontrastēja, bet vispārīgi arī geogrāfiski skatoties, tas ir Siguldas centrs, un es kā siguldietis to zinu. Jā, tas ir Siguldas centrs. Bet man, piemēram, Siguldas centrs ir tur, kur es dzīvoju, Kakīškalns. Jā, protams, ir jauki, ka kaut ko dara, atjauno, visu kaut ko būvē, jā, bet vai šo var nosaukt par centru, es gan nemācēšu. Manuprāt, nē. Straujākā jau tagad pēdējos gados visstraujākā ir notikusi. Visu stacija mums tagad bija tāda, ka kauns bija jau, tad cilvēki brauca garām. Tagad mums ir viss ļoti skaisti, ļoti labi. Ir labi, kad var atrast to finansējumu, ka tiešām viņi taisa tos projektus un to Eiropas naudu iegūst, un kad tiešām ir tā, ka redz, ka kaut ko dara šajā novadā. Jūs kopumā vērtējat kā labu lietu to, ka Latvija ir Eiropas Savienībā? Es domāju, ka jā, ka tas tomēr ir liels atbalsts arī tiem pašiem studentiem un visam pārējiem. Tas ļoti daudz ko palīdz, var stipendijas un viss kaut kas tam līdzīgs. Es uzskatu, ka jā, ka tas ir ļoti labi. Nē, tas ir teorētiski. Man ir prieks, jo es atceros, pirms gadiem 10 šeit bija 100% narkomāni, 0% turisti. Tagad ir otrādi, kas man priecē. Jā, tagad tas ir pozitīvi. Ļoti labi. Paldies. Stacijas ēka tātad ir principā pirmais pozitīvais piemērs Latvijā, kur pašvaldībai izdevās vienoties ar Latvijas dzelzceļu un pārņemt. Jo 5–6 gadus atpakaļ šī ēka pašā Siguldas centrā bija diezgan pelēka un tukša. Šajā ēkā īsti neviens nevēlēs uzturēties. Jā, piesaistot Eiropas finansējumu, mums izdevās šo ēku atjaunot un sakārtot. Ēkā ir izveidota apmeklētāju uzgaidāmā zāle. Mēs sakārtojam arī funkciju sabiedriskā transporta nozīmē, ka tāpēc šis ir viens punkts, kur gan var atnākt, gan aizbraukt, gan autobusi, gan vilcieni.
attiecīgi arī mūsu turisti, mūsu viesi, kas visu cauru gadu brauc uz Siguldu, viņiem ļoti ērti, jo šis ir viens punkts, un tad viņi katrs var saprast no tā, cik ātri vajag nokļūt un kur vajag nokļūt, kur no sabiedriskajiem transportiem ir ērtāk un izdevīgāk lietot. Un jā, šeit arī mēs ieguvām vietu turisma informācijas centram, kas ir svarīgi, ka turistiem nav jāblandās apkārt un jāmeklē, kurā vietā ir informācijas centrs. Jo vēl pirms 5 gadiem informācijas centrs, neskatoties to, cik daudz tūkstošiem turistus mēs gadu laikā apkalpojam, mēs iepriekš bijām tādā pavisam mazā vietiņā kopā ar pašvaldības pakalpojumu centru, tā kā šobrīd mēs esam ļoti smuki arī šīs plūsmas sadalījuši, iedodot prioritāti iedzīvotājiem un viņu funkcijām un pakalpojumiem, ko viņi vēlas saņemt no pašvaldības. Un šeit savukārt ir tās lietas, kuras nāk vairāk prioritāri jau viesi. The construction of a new kindergarten with 6 groups in 2015 was necessary due to the lack of place availability, despite the fact that in 2013 a new kindergarten was constructed very nearby. Construction lasted for 2 years, and from 1.4 million spent, 85% or 1.1 million was covered by EU funds. 13% was covered by Sigulda City Council and 2% by national budget of Latvia. Ir pilnīgi taisnība, izglītība ir viens no prioritāriem visu investīciju tādiem pamatojumam un arī mērķiem Siguldā, jo zinot arī jaunākās, esat lasījuši arī izglītības reformas un plānus Latvijā, tad apkārt Siguldā ir plānots, ka paliek gan valsts ģimnāzija, gan pilsētas vidusskola, bet kopumā 5 vidusskolas ap Siguldu tiek slēgtas. Tas nozīmē, ka Siguldas 2 izglītības iestādēm tuvākajos gados būs jāpaņem 500 vairāk skolēnu. Mēs esam pavisam 6 pašvaldības bērnu dārzi, un pilnīgi visos šobrīd ir nokomplektēts bērnu skaits. Un tagad uz šobrīd, cik es zinu, ir 16 bērni tikai rindā palikuši, kuriem ļoti nepieciešams bērnu dārzs. Pasciņu mēs atvērām 2014. gada 13. janvārī, tātad 4 gadus jau tūlīt būs. Šobrīd ir pilnīgi visas grupiņas nokomplektētas ar atļauto bērnu skaitu, kā tam ir jābūt. Ir tā, ka šis ir 2. bērndārs, kurš tika uzcelts pēc projekta, kas ir jau pirmskolas iestādē Ieviņa. Šis dārziņš tika precīzi celts pēc tā projekta. Un līdz ar to, tad, kad ir Eiropas finansējums dot šīm iestādēm, tad ir attiecīgi jābūt ir šīm pakārtotām visām būvnormām, un arī ir jābūt, ļoti viegli pieejami invalīdiem. Tātad mums jau ir iestādē šis pacēlājs, kur var invalīds uz otro stāvu, protams, visus invalīdu tualeti, kur viņiem var viegli piekļūt, un tāpat arī uzbrauktuves, kur viņi var tikt bērndārzā iekšā. Šeit ir atsevišķa grupiņa bērniem ar īpašām vajadzībām. Mums šiem bērniņiem tā kā īpaši nav vajadzīgs šādas piekļuvis, jo viņi tā kā paši iet ar savām kājām, bet tāds ir prasības un tā ir jābūt. Šobrīd visos bērndārzos jau, manuprāt, jau sāk domāt par to, ka šī jāpārkārto ir šīs telpas, lai arī būtu invalīdiem pieejami. Varbūt tev ir kāda ideja, kā šo ēku uzbūvēja? Viņu uzbūvēja pirms 4 gadiem. Un kas viņu būvēja? Siguldas celtnieki. Es nezinu. Nezinu. Kas viņu uzbūvēja? Kad? Celtnieki. Un kad? Sen? Sen laikam. Viņu uzbūvēja laikam 3. gadā. Un kas viņu uzbūvēja? Strādnieki. Sen atpakaļ? Vai kaut kad sen atpakaļ? Ko jūs darat pa dienu bērndārzā? Mēs taisām rītāpus. Katru pa dienu mēs mācāmies burtus, rakstītos. Tev patīk mācīties? Jā, patīk. Ejam mēs
pēc tam rīta aplis, un pēc tam atkal kāds darbiņš jāizdara. Jā, tāpat kā tagad mēs pildījām darbu. Mēs te vienmēr taisam rīta apli, tādu, kur mums audzinātājs izstāsta, kas mums būs jādara, kāds burts mums būs jāmācās, un katru nedēļu viens burts rakstītais. Vai jūs zināt, kas ir Eiropas Savienība? Nē. Vai jūs zināt, kas ir eiro? Varbūt vecāki ir kādreiz runājuši vai televizors? Nē. Varbūt zināt, kas ir eiro? Pilsēta. Un kur tā pilsētā atrodas? Nesen. Tālu no šejienes, kā to šķiet? Laikam tālu. Kas ir Eiropa? Zini, kas ir Eiropa? Nē, Nē, es arī nezinu. Eiropa ir tā kā milzīgs kvartāls. Kvartāls? Kur atrodas šis kvartāls? Amerikā, laikam. Tā ir kaut kāda vieta vai manta? Pēc kā tas izklausās? Vieta man izklausās kā pilsēta. Pilsēta, kur tā pilsēta atrodas? Rīgā. Kas tur dzīvo? Strādnieki un cilvēki daudzi. Jūs tur gribētu aizbraukt? Jā. Varbūt jūs tur gribētu dzīvot? Jā. Nu, šajā iestādē bija tā, ka pēc tā ieviņas projekta man bija tāds cits redzējums, kur ir jābūt durvīm vai arī, teiksim, pakārtotām telpām, ka, teiksim, saimniecei nebūtu jāsēž iestādes otrā galā, viņai būtu jābūt tuvāk iestādes vadītāji. Mēs mazliet pakārtojām šīs telpas savādāk, nevis tā kā bija pēc projekta, un mazliet sienas pamainījām 2 telpām. Bet tas bija tas pieļaujamais. Pēc Eiropas nedrīkst mainīties, teiksim, durvju skaits. Viņiem ir jābūt pēc tāda skaita, kā ir, bet, teiksim, izvietojums varētu būt citā vietā. Tas ir lielisks budžets. Mums, teiksim, līdzekļi pietiek gan bērnu rotaļlietu iegādē. Pašvaldība iedod arī līdzekļus individuālajiem mācību līdzekļiem, ko kādreiz vecāki gādāja paši, bet šobrīd pašvaldība nodrošina pilnīgi visus individuālos mācību līdzekļus, atvēlot uz katru bērnu 30 eiro. Mums ir diezgan liels pluss tas, ka, teiksim, apkārtnes novada bērni ļoti daudz brauc Siguldu mācīties. Īpaši skolās ir no Inciema, no Krimuldas, no Līgatnes, no Nītauras brauc bērni mācīties. Izvēlās tieši Siguldu. Ar vecākiem ir tā, viņam katram ir sava ambīcija. Ir ļoti liela daļa vecāku, kas ir pieņem visu, kas notiek, bet ir vecāki, kuriem gribās mazliet pakoriģēt to iestādes darbu, pateikt to savu viedokli, bet es viņu vienmēr uzklausu un ņem vērā arī viņu ieteikumus, un vienmēr mēs esam atraduši kompromisu. Mums bija aizvakar mums bija sapulce, kur vecākiem bija tikšanās ar domas priekšsēdētāju vietnieci, un viņi ļoti sīki vecākiem izstāstīja, cik naudas tiek ieguldītas, teiksim, izglītībā, un tā summa ir diezgan liela. Mums nav bažas uztraukties, kad Siguldā izglītība tiek nostumta maliņā. Manuprāt, Siguldā vispār ir viena no kvalitatīvākajām izglītībām. Un, teiksim, mums projektos ir, teiksim, Siguldas vidusskolu, kur cels piebūvu, un tad Siguldas vidusskola mainīsies vietā ar ģimnāziju. Tas ir liels projekts, jo šobrīd ir tā, ka 6-gadīgu bērni sāks iet 1. klasē, un Siguldā katastrofāli pietrūkst vietas. Līdz ar to es zinu, ka tiek plānots arī pat jaunas skolas celtniecība. Nevis bērndārs celtniecība, bet skolas tieši. Un tad šīs kārtējo reizi ir atkal viens piemērs. Sarunai par to, ka, ja mēs būvējam Siguldā izglītības iestādes ne tikai Siguldas bērniem, bet jau arī bērniem no apkārtējiem novadiem, tad tas būtu tikai vienīgi godīgi, ja šis finansējums nebūtu jāsēc, teiksim, skolu izbūvējā tikai no Siguldas nodokļu maksātāju naudas. Un šis ir atkal kārtējo reizi tāds piemērs, tieši tāpat kā sporta centru, pamats diskusijai. Jā, siguldiešiem ir vajadzīgs peldbaseins, bet sportistiem, kas brauc trenēties no visas pasaules Siguldā, ir vajadzīga smagatlētikas zāle, ir vajadzīgs vieglatlētikas celiņš, vajadzīgs sporta zāle, kur viņiem trenēties. Un tas vienmēr ir tas labākais veids, kad mēģināt ar vienu projektu sasniegt vairākus mērķus. Mēs tieši kā pašvaldības iestāde esam pārņēmuši
Siguldas pilsdrupas, kas tika atjaunots kā ar Eiropas Savienības atbalstu. Un, ja iepriekš pirms šis objekts tika atjaunots, viss šis objekts tieši arī kalpoja kā turisma objekts, bet tas bija bezmaksas turisma objekts. Pašvaldība investēja visus līdzekļus, lai nodrošinātu šī objekta uzturēšanu. Tad jau pēc šīs projekta īstenošanas mēs esam sakārtojuši tā, ka šis objekts ir turisma apskates objekts. Mēs veicam saimniecisko darbību un gūstam ienākumus šī objekta darbības rezultātā. Esam arī radījuši vairākas darba vietas un kopumā esam atslogojuši pašvaldības budžetu no tā, ka pašvaldībai vajadzētu tikai investēt visu laiku vietējo iedzīvotāju nodokļus, lai uzturētu infrastruktūru, kur apmeklē turisti. In 2012, the restored Sigulda Castle ruins were opened to the public, where the walls have been fixed, the stage was restored, observation areas were built, and accessible to everyone, including the disabled, became the northern and southern tower. All work required 3 years' time, and from 1.2 million spent, 84% or close to $1 million was covered by the EU. 13% by Sigulda City Council and 3% was covered by national budget of Latvia. Jā, tas ir iepriekš arī bijuši dažādi mazāki objekti, bet tiešām pilsdrupas bija viens no lielajiem pirmajiem projektiem, un tas bija tāds arī pārbaudījums pašvaldībai šādu projektu ieviešanā un pieredzes gūšanā. Un jāatzīst, ka es jau pievienojos tajā brīdī, kad šis projekts tika noslēgts un kad mēs virzījāmies jau tieši uz šo, lai pašu objektu atvērtu. Bet es domāju, ka veiksmīgs projekts šobrīd jau skatoties gandrīz 10 gadus pēc tam, protams, ka mēs redzam, ka pārējā attīstība, kas ir notikusi un kas ir saplānota un kādi vēl ir mūsu ilgtermiņa mērķi pils kompleksā, ir tikai vainagojušies un gājuši uz priekšu ar to attīstību, kad mēs redzam pils kompleksu visā teritorijā. Un šobrīd, ja mēs sākām ar to pilsdrupu kā vienu projektu, tad šobrīd, ja mēs pils kompleksā paralēli to tās īstenosim 3 citus Eiropas finansējumus. Un kopumā pils komplekss kļūs Siguldā par tādu kultūras un mākslas centru. Un tās kopējās investīcijas tur pārsniegs vairāk nekā 12 miljonus eiro. Galvenais uzsvers ir uz darba vietu radīšanu. Ne tikai obligāti mēs neesam, un te nav runa tikai par vietējiem, mēs arī esam atvērti dažādām citām jaunām biznesa idejām. Mēs esam atvērti uzņēmējiem, prioritāri šajā teritorijā radošiem uzņēmējiem, kur ir gatavi mainīt savu juridisku adresi, arī nākt pie mums. Mēs esam izstrādājuši pietiekoši ļoti tādu pievilcīgu un atraktīvu tādu biznesa piedāvājumu arī kļūt par nomadniekiem šajā teritorijā, jo nākamā gada pavasarī mēs atvērsim šeit vaļā 3 ēkas pēc rekonstrukcijas, un kopumā tur ir ap vairāk nekā 1500 kvadrātmetru, kuri mēs esam gatavi iznomāt uz ļoti tādiem izdevīgiem un labiem nosacījumiem, ar ļoti lielu uzsvaru uz to, lai mēs piesaistītu turistus, lai mēs dotu turistiem iespēju pavadīt šeit vairāk laika. Un, protams, jo vairāk laika turisti šeit pavadīja, jo vairāk eiro viņš šeit atstāja. Mēs šobrīd esam vienu ēku, pirmo ēku mēs esam atjaunojuši 2 kārtās pa pašvaldības finansējumu. Mēs atjaunojam arī vēl vienu citu ēku, mēs atjaunosim pašvaldības finansējumu, izmantojot pašvaldības kreditēšanās iespējas kā prioritāro projektu nākamajā gadā. Bet pārējās visas investīcijas apmēram 75% ir Eiropas finansējums, kuru mēs apgūstam no 3 dažādām programmām vienlaicīgi. Un esam pierādījuši ar vienu no šiem projektiem, kuru mēs apgūstam, ir no šīs degradēto teritoriju finansējumu, kas varbūt pēc būtības ir plānots un paredzēts tām vietām, kur ir bijušas dažādas rūpnīcas, ražotnes, un kas šobrīd varbūt ir tādas pamestas un degradētas teritorijas dažādās pilsētās. Tad Siguldā, kur vēsturiski mums nav bijušas tādas lielas ražotnes, kur mēs varētu iespējams izmantot, tad šajā gadījumā Siguldas pils komplekss, kas pēc neatkarības, sākot no padomu laikiem, ir bijusi sanatorija, tad ņemot vērā, ka turismas mums ir šobrīd, ja mēs varam teikt, 4. nozīmīgākā ekonomikas nozara, tad
padomu laikos, kad šeit gāja cauri ar šīm nosūtījumu kartiņām liela daļa no Padomju Savienības iedzīvotājiem. Tā aprīta kopumā Siguldā bija pat 1,5 miljonu turistu gadā. Kopumā tas pašvaldības skatījums ir veidot vidi un visām investīcijām atbilst mērķim labākā dzīvesvieta Latvijā. Mēs esam ļoti precīzi nodefinējuši šo mērķi, kādu mēs vēlamies sasniegt. Tie iedzīvotāji, kuri ir šeit, ļoti jūt, ka pašvaldība par viņiem rūpējas, un tās lielās investīcijas, kuras nāk no pašvaldības, varbūt pat ārpus šiem pamatlietām, sociālās funkcijas, izglītības funkcija un ārpus šīm lietām, iedzīvotāji jūt, ka tās kopumā iedod viņiem to sajūtu, ka šeit dzīvot ir arvien labāk. Jūs kopumā vērtētu kā labu lietu to, ka Latvija ir Eiropas Savienībā? Es domāju, ka tas ir labi. Eiropai ir vairāk jāapzinās šīs kopējās vērtības. Eiropai ir jāstiprina savs iekšējais tirgus. Un Eiropai tajā pašā laikā ir jāstiprina savas konkurētspējas pazīmes globāli. Man šķiet, ka jā. Es pat nevaru to pamatot. Es atceros, ka mums bija jāiet tur balsot, vai mēs gribam. Šķiet, ka tas ir tāds plašāks skatījums uz visu, ka mēs kaut vai tos pašus Eiropas līdzekļus, manuprāt, iegūstam, kas ir ļoti... Bērndārs arī nebūtu, ja nebūtu šie Eiropas līdzekļi. Diez vai pašvaldības spētu uzcelt 2 jaunus bērndārzus dažu gadu laikā, ja nebūtu šī Eiropas nauda, tā kā es domāju. Man liekas, tas ir pozitīvi. Does Sigulda have a vision? Yes, to become the place where everyone wants to live. The focus may be scattered, but the aim is solid and long-term. Europe is in Sigulda, and Sigulda is in Europe. Vai jūs zināt, ka Latvijai ir dzimšanas diena? Jā. Un cik viņai gadu paliek? 19. Nesen. 99. Nākošais, kad viņiem paliks 100. Es dzirdēju televizorā, ka viņi ir dziesmu izdomājuši priekš 100 gadiem. Ko tu varētu Latvijai novēlēt dzimšanas dienā? Daudz laimes un lai vienmēr viņai skaista pļava. Lai viņai ir daudz naudas un veselība. Lai viņai ir skaista vienmēr. Lai Latvija neviens neapgružot. Lai viņa būtu stipra un lai viņa būtu vienmēr skaista. Lai viņa būtu vesela un skaista.